Liepājnieks Ingus Sudmals sākotnēji hobija līmenī aizrāvies ar dažādu metāla detaļu cinkošanu. Atrodot sadarbības partneri Rīgā, nodibināts uzņēmums, kas 2022. Gadā sāka nomāt 2000 kvadrātmetrus lielas ražošanas telpas Liepājas biznesa centrā, taču tagad izaudz līdz savai rūpnīcai 3200 kvadrātmetru lielai ēkai bijušā Liepājas metalurga teritorijā. Šeit ir ļoti daudz metāla apstrādes uzņēmumi, kas ir mūsu potenciālie un jau arī esošie klienti. Visas tās lietas, ko saražo šie te paši Liepājas uzņēmumi, mēs viņus noklājam ar šo te nepieciešamo, vai tas ir cinks vai cits materiāls, jau viņi tālāk jau eksportē projām. Uzņēmumā šobrīd strādā 22 cilvēki un viņu skaitu drīzumā plānots palielināt, jo pieprasījums pēc metāla apstrādes aug. Jaunās rūpnīcas celtniecībā ieguldīt 2,5 miljonu eiro. Mums ir Eiropā lielākā elektropulēšanas līnija nerosējušam tēraudam, otra tāda tikai otrpus okeānam Amerikā. Mēs esam inovatīvi izdomājuši visu to tehnoloģiju, kā to paveikt, jo līdz šim to īsti nebija iespējams izdarīt. Tas ir tas, uz ko mēs tiecamies, lai Liepājas saražotais produkts būtu sarežģīts, interesants, lai tur būtu jāpieliek diezgan liels arī pašu resursu produktus izstrādājot, izdomājot, arī atalgojuma līmenis šādos uzņēmumos ir augstāks. Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvalde ir pārliecināta, ka no pat uzbūvētajai rūpnīcai drīz līdzās tiks celtas arī citas, jo Centrālā finanšu un līguma aģentūra nu pat piešķīrusi 10 miljonus eiro bijušās rūpnīcas Liepājas metalurgas teritorijas sakārtošanai. Par šo naudu mazākajā daļā no aptuveni 200 hektāru platības tiks izbūvēts jaunas ielas, elektrolīnijas, ūdens apgāde, tādējādi pielāgojot vidi mūsdienu uzņēmējdarbības un ražošanas vajadzībām. Tur būs vajadzīgi arī nākošie soļi, bet ejot uz priekšu, attīstoties ražotnēm un vēlāk arī varbūt viņi iegādājas šīs zemi teritorijas, un ar to naudiņu mēs varēsim tālāk atkal attīstīt arī nākošās teritorijas. Pirmās kārtas būvdarbs plānots sākt šogad un pabeigt līdz 2025. Gada beigām. Līdz tam no metalurga teritorijas arī jāizved tagad Turcijas investoram Liepājas Stīl piederošā elektrotērauda kausēšanas krāsns. Parakstījām jaunu telpu nomas līgumu, kurā ir konkrēti ierakstīts telpu noma esošās krāsnes tad uzturēšanai līdz tās demontāžai. Īstenojot industriālā parka ieceru, šeit tiks piesaistīts privātās investīcijas vairāk nekā 275 miljonu eiro apmērā un izveidots vismaz 1500 darba vietas. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.